Aleksandra Bartaševiča labā roka, jeb viņa vietnieks Aleksejs Stets, šobrīd pilda domes priekšsēdētāja pienākumus kopā ar pārstāvjiem no pašvaldības administrācijas. Viņš vakar pēc pārrunām Finanšu ministrijā pauda pārliecību, pašvaldība pilda tai uzdotos uzdevumus. Mums jāatdala tekošo darbu, nu, kā teikt, politiskas darbības. Ja mēs runājam par tekošo darbu, darbi notiek. Mēs pildam savas funkcijas. Visam gan ar administrācijas darbu vien nepietiek. Nepieciešami domes lēmumi. Piemēram, pārskatīt kārtību, kā pedagogiem tiek aprēķinātas algas, jo pašlaik skolotājiem Rēzeknē netiek samaksāts par visu padarīto, norādījusi Izglītības un zinātnes ministrija. Šodien to bija paredzēts darīt, jau vienreiz kvoruma trūkuma dēļ atliktajā domes sēdē. Arī šoreiz vairums deputātu neieradās. Bet, ja deputāti neatnāk, tad ir iespējams risināt problēmas? Nē, jo arī tajā sēde bija pateiks, ka tai kārtībai jābūt apstiprinātai domes sēde. Šajā gadījumā politiķis gan runā par citu uzdevumu – izveidot pašvaldībā centralizēto grāmatvedību. Algas darbiniekiem, kas sākotnēji nebija ieplānotas budžetā, tagad atrastas, bet ar to nepietiek, vērtē Finanšu ministrijā. Bija lielākā diskusija par šiem darbiem, kas ir veicami finanšu uzskaita sistēmas pilnveidošanā, lai mēs nonāktu pie to, lai ir iespējams uzsnākt stabilizācijas procesu. Tikmēr kavētie maksājumi pieaug, jo projām nav skaidrs, kā samaksāt par iesāktajiem būvdarbiem. Finanšu problēmās aizvien dziļāk slīkstošās Rēzeknes pašvaldības doma uzņēmusi kursu uz tās atlaišanu. Šodien sēdē neieradās vairākums deputātu, tai skaitā no amata atstādinātais Aleksandrs Bartaševičs. Viņš vairs nevada domi, bet turpina vadīt partijas kopā Latvijai valdi, kas šodien nāca klajā ar vēstījumu vēlamies ātrāku Rēzeknes domes atlaišanu. Par iemesliem sīkāk vēlējāmies iztaujāt arī pašus partijas pārstāvjus domē. Vairums no viņiem strādā vai arī vada kādu domes struktūru vienību iestādi vai kapitālsabiedrību. Vai Aleksandrs Bartaševičs mums liek neierasties nekādā gadījumā, kā es arī teicu, mēs visi esam pieauguši cilvēki. Un, protams, mums ir savas domas, pārdomas par šo situāciju, kas notiek, un mēs visi uzņemamies atbildību. Uzņemties atbildību un apmeklēt domes sēdes vai arī nolikt mandātu. Uz to šodien, viesojoties Rēzeknes mērijā, aicināja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa. Pēc stundu ilgas administrācijas darbinieku iztaujāšanas viņa guvusi pārliecību, ka darbinieki grib turpināt strādāt. Rosināt ministru kabinetu un Saeimu atlaist domi viņa nesteidzas. Likumā ir noteikts, ka... Ja nenotiek trīs domas sēdes, tad ir tiesības, bet nepienākums atbrīvot domu. Jāpiebilst, ka sēdi šodien neapmeklēja arī divi opozīcijas deputāti. Atstādināšana no amata nav pietiekoši spēcīgs arguments, lai Aleksandru Bartaševiču atbalstošie rēzeknieši pārtrauktu par viņu balsot, vērtē politoloģi. Ja tur seko jau identificēt pārkāpumi, par kuriem jau var tikt izvirzīta šāda līmeņa apsūdzības, tad, protams, tas stāsts visdrīzāk var izvērsties citādāks. Aleksandrs Bartaševičs šodien, nesagaidot ministres vizītes beigas Rēzeknē, devās uz Daugavpili, lai atklātu partijas kopā Latvijai biroju. Dīnieja Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.